Latvijas amatieru teātru dzīvē viens no nozīmīgākajiem darba novērtējumiem ir ikgadējās iestudējumu skates. Tās rīko Latvijas Nacionālais kultūras centrs un skates pavasarī vainagojas ar finālu Dailes teātri un gada izrādes pasludināšanu. Šobrīd sākusies izrāžu izvērtēšana reģionālajās skatēs un nedēļas nogalē vairāki Vidzemes amatieru teātri savu aizvadītā gada veikumu žūrijai rādīja Limbažos. Uz gada izrādes 2014 titulu šogad pretendē 72 iestudējumi. Reģionālās skates tikko ir sākušās, žūrija pagaidām redzējusi 11 izrādes. Un kā atzīst šīs jomas profesionāļi, katru gadu ir interesanti vērot, ko jaunu paveikuši amatieru teātri. Ļoti daudz amatieru teātri izrādes, citās skatēs ir bijušas ļoti, ļoti profesionāla līmenī un ir patiesi arī aizkustinājušas un patiesi arī pārsteigušas. Un katrā ziņā te, nu, vērtējot, var redzēt, jā, cik darba ir ieguldīts, jā. Tas ir neatkarīgi no līdzekļiem, bet cik ir ļoti nopietni strādāts ar to kolektīvu, ar tiem aktieriem. Kaut vai tikko redzēt tā Rujienas izrāde, kas bija faktiski tāda situācija komēdija, ko bieži vien profesionāliem teātriem ir grūtības ar konkrētu šo žanru un šādu spēles veidu, nu, bija ārkārtīgi patīkams pārsteigums. Pēc Latvijas Nacionālā kultūras centra datiem valstī šobrīd darbojas aptuveni 360 amatieru teātri ar vairāk nekā 4000 dalībnieku. Speciālisti vērtē, ka kopumā kolektīva izaugsme vērojamīgi gadu, tomēr arī, ja teātris netiecas iekļūt labāko lokā, tam ir citi būtiski mērķi. Ir kolektīva, kur spēlē visas ģimenes, viņiem ir patīkami kopā pulcēties. Ja? Viņi šo laiku vienkārši saturīgāk pavadīja, nevis sēžot pie televizora skatoties seriālu, bet viņi paši kaut ko veidoja. Protams, ir tāda kolektīva, kur augstāk stādu šo mākslinieckos latiņu. Skatē pēc katras redzētās izrādes eksperti tiekas individuālās sarunās ar režisoru. Arī tas ir vērtīgi un noder turpmākajā darbā. Ne jau, lai balles saliktu, bet lai kaut kādu procesu redzētu, lai pateiktu, kam vajag pievērst uzmanību vairāk, kā vairāk domāt repertuāru ziņā, tajā ziņā izteiksmes veidos. Skates žūrija. Pret mums bija šodien nu, ļoti labvēlīgi. Es dzirdēju tik daudz labus vārdus, ka man baltā galva viņa pilnīgi likās tā kā apzeltīta. Ļoti labi. Pēc tam, kad aizvadītas visas reģionālās skates, eksperti lemj, kuras izrādes izvirzīt fināla skatē, kas katru gadu aprīlī norisinās Dailes teātri Rīgā. Tad arī tiek izvēlēts iestudējums, kas pelnīs gada izrādes titulu. Aiga Vendeliņa, Arturs Gruzdiņš, Vidzemes televīzija.